Čau! Bieži runājot par fermentiem un arī ar cilvēkiem, kas nāk, ir šis jautājums. Vai tik tā nav kombuča? Ļoti bieži mēs pārunājam ar cilvēkiem šo tēmu, tāpēc es ātri gribēju arī pateikt grupā. Tātad kombuča un fermenti. Daļai ir taisnība, ka šie abi ir fermentēti, ja? Bet paskatīsimies uz kombuču. Tad, kas ir kombuča? Kombuča ir sēne. Sēne, kura neprasa zaļumus. Ja? Ko mūsu fermenti mīl? Kvalitatīvu medu, odziņas, ja? Auglīšus, dārzenīšus. Un ko mīl kombuča? Kombuča mīl tātad melno tēju, 80% visas pasaules melnās tējas, arī zaļās tējas ir pelējuma sēne. Tātad sēne, tur ar sēni kaut kā savienojās. Un ko kombučā lieto, kas garšo šai sēnei? Baltais cukurs, intravertais. Ja? Un ja šeit mēs izfermentējam bez glikozes un fruktozes līdz galam, tad tur fermentācijas procesā neizfermentējās šis cukurs. Un ja cilvēkiem šķiet, ka viņi, kā es saku, ir ļoti sevi jājūt, tādā līmenī tu saprastu, jā, kombuča manam ķermenim dod ļoti lielus rezultātus, jā, jo tad, kad mēs cilvēkiem paprasam, tu dzer 2 gadus, vai tev ir kaut kādi uzlabojumi, vēl neviens pie mums nav bijis, un es pati esmu pirms 10 gadiem taisījusi, un man tikai sliktāk palika ar sēni, jo pirms 10 gadi, varbūt pirms 9, man bija tik daudz sēnu organismā, ka man pat nagi gāja nost. Jā, un tad es domāju, kombuča fermentēts un varbūt palīdzēs, vēl sliktāk palika, jā, jo tai vietā, lai tu atņemtu pārtiku sēnei, tu vēl dod, un tu rītā un vakarā un dzer. Tāpēc, kombuča, bet ja mēs atkal liekam tajā skalā dzert kolu vai kombuču, tad es teiktu kombuču. Ja? Tur ir jāvērtē kā garšīgāka alternatīva limonādei, indīgo klāstu, ja? Ķīmijai, visām fantām, kolām, visiem šiem krāsainajiem dzērieniem, tad dzeram kombuču labāk, ja? Vai tam bērnam iedodam to kombuču labāk. Labāk fermentu, bet kamēr radinam sevi, radinam bērnus, ja pieņemsim tā patogēnā vide vēl ir daudz, neliksies tas ferments garšīgākais dzēriens pasaulē. Lūk, un, protams, mūsu fermentā ir 6 veidu dažādas labās baktērijas, enzīmi, 7. tātad ir siena nūjiņa. Tātad, tur ir ļoti liela atšķirība, ļoti liela, un siena nūjiņa, kā jūs zināt, ar tiek galā ar šo pelējumu, jo arī mēs nevaram nodrošināt, ka pilnīgi visi dārzeņi, pilnīgi viss ir pilnīgi bez nekā, bet tātad mēs vietojam, pilinam klāt šo sienu nūjiņu, lai tātad maksimāli šis dzēriens būtu mūsu, kā saka, veselībai, kas nāktu tikai un tikai vienīgi par labu. Lūk, tātad, vēlējos jums arī pastāstīt to, ko mēs gandrīz ar katru trešo cilvēku pārunājam, kombuča un mūsu fermenti, un šo atšķirību. Un paskaidrojot, protams, cilvēkam ir skaidrs, tad kāpēc viņam šie rezultāti nav un kāpēc no enzīmiem rezultāti ir. Tā kā, lai jums saulaina, zeltaina diena, tikpat zeltaina kā šodien ir mana kleita un mani Auskara, mirdzam pretī savai laimei.